Latvijā ir 233 policisti uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Tas ir viens no zemākajiem rādītājiem Eiropas Savienībā. Pēdējo gadu laikā lielākais atbirums, kad no dienesta atvaļināja vairāk nekā pustūkstota policistu, bija 22. Gadā. Tā norāda valsts policijas priekšnieks Armands Rūks. Nav mums, kur pie mūsu ģeopolitiskās situācijas vairs mazināties. Mums vajag sabiedrības atbalstu, politiķu atbalstu, mums vajag normālu atalgojumu. Paldies, ka pēdējos divos gados, 23. Gadā un 24. Gadā mums ir atalgojumi jau kaut cik nopietnas atbalsts iedots. Atalgojuma palielinājums gan joprojām nesot gana motivējošs, lai aizpildītu milzīgo vakanču skaitu. Armands Rūks norāda, nav uzpūstu štatu. Darbinieki ir vajadzīgi. Problēmas risināšanai grozīts krimināla likums ieviešot 140 štata vietas izmeklētāju palīgiem. Tādā veidā atvieglots izmeklētāju darbs, atņemot viņiem tehniskus darbus, ko var veikt arī citi darbinieki ar pieredzi tiesību aizsardzības iestādēs. Policijā vairāk tiek nodarbināti brīvlīguma darbinieki, jeb algoti darbinieki, kuriem nav dienesta pakāpes, bet ir darba līgums. Viņu skaits valsts policijā audzis un pašlaik jau pārsniedz 1000. Taču tas viss nemaina faktu, ka trūkst amatpersonu ar speciālo dienesta pakāpi. Atalgojums netiek, ka ir motivējošs. Jā, drīzākais šeit būs šī tendence, kāda viņa ir šajos pēdējos gados, kas ir vairāk aiziešu nekā nākošu, viņas ticamāk pieturēsies. Visticamāk, ka viņa nepaliks mazāk. Ja vien netiks mainīts būtiski mainīs šis atalgojums, un īpaši, kas skara, šis ir jautājums par koledžas, spēja rekrutēt jauniešus. Arī arotbiedrība nepietiekamo finansējumu uzsver kā galveno iemeslu, tāpēc aicina nozares ministriju domāt par jauniesaucamajiem, lai jaunieši būtu motivēti nākt strādāt. Visvairāk policijas amatpersonu trūkst Rīgā, un policijas priekšnieks uzsver, tas ir satraucoši. Zando Zobalod, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. 23. Gadā normālā darba vidē strādājuši ikdienā.